atpūties un atjaunojies ķēzarmežā. Sēd ar vienu kāju baseinā, ar otru pirtī, spēlē skvošu, bumbu, sauļojies solārijā vai vienkārši nedar neko. Nāc ar ģimeni, nāc ar draugiem un pavadi patīkamu laiku, liederīgas brīvdienas un gūsti pozitīvas emocijas. Jūties stiprs, pieveic ikdienu un izbaudi sporta kompleksu ķēzarmežs. Mēs esam tev blakus Mežaparkā.